Re, viss ēters ir te! Vēl viena diena augustā, kura simbolizē apņemšanos atbrīvoties no padomju laika ideoloģijas. Jā, arī 30 gadus pēc neatkarības atgūšanas. Trīs dienas bija nepieciešamas, lai to paveiktu. Šodien dienas lielāko daļu sabiedrība gaidīja pēdējā elementa pieminekļa obeliska nogāšanu. Par to, kā tas notika un uz kādām izmaiņām ceram, šodien panorāmā. Bet vispirms, lūk, kā tas notika. Es tev apsikrāju. Skats!